Vairāk kā 3 mēneši un arī droši apdraudēs Jāra Bāča un Santas pozīcijas. Bet tagad jūs priekšā bērnu grupas dejotāji E4 klase pusfinālā 12 pāri. Ļoti liels prieks vērot mazos dejotājus, kuri ir droši vien lielā Latvijas deja nākotni. Un salīdzinot ar to, ko jūs redzat pieaugušo izpildījumā, šeit bērni dejo salīdzinoši vienkārši figūras, jo tieši kvalifikācijas klase E4 arī ierobežo figūru izvēli. Tas pats ir sakāms arī par tērpiem. Redzat, gandrīz vienādi fasoni kleitiņas meitenēm un tieši tāpat līdzīgi ģērbs. Dejotāju zēns. Viņa uzdevums vēl esot bērnu vecuma grupā ir izpildīt ļoti precīzi katru pamatfigūru, kur jūs redzat, tiek izdejot čeki, pēc tam sako roku rokā. Un šādas figūras ir katra deju pāra sacensību variācija. Šie ir 10-11 gadus veci dejotāji. Un viņi pusfinālā dejo 4 dejas, šī nākamā džaivs, kas raksturīgi ar ritmisko uzsvaru uz katru otro sikienu. Ar 72. Numuru dejo Arķems Bugajenkovs, Naģezda Čistjakova, deja kolektīva Zintarkrāts. Savukārt ar 68. Vjačeslavs Šuhtins, Ksenija Krupko, deja klubs Junes. Astotais pāris no Liepājas kolektīva Lesto, Emils Ozoliņš, Monta Norkus. Tagad 64. Dimitrijs Proškins, Rozālija Ugorenko, Ziemeņblāzi. Pēc divām Latiņam Rīgas dejām, pusfinālā bērniem vēl divas standardējas. Šī ir lēnais valsts. Runājot par bērnu dejošanu, gribas sacīt, ka tas ir ļoti izglītojošs sporta veids, jo, protams, katrs bērns iemācās dejot, un ne tikai. Ir pastāvīga saskarsme ar deju mūziku. Ar deju mūziku, kur ir aranžēta no dažādu laiku mūzikas šedevriem, sākot ar Nat King Cole, Louis Armstrongu, Franku Sinatru, Elvis Presley, un tas viss ir ietērpts deju ritmos. Un it kā netieši, mācoties dejot, bērni arī apgūst pasaules mūzikas kultūru. Un, protams, arī diendienā, satiekoties nodarbībās, veidojās arī pareizs priekšstats par savstarpējām attiecībām, jo nebūt nav viegli strādāt kopā ilgus gadus, tiekties uz mērķi. Jo nav noslēpums, kā sasniegt rezultātus, tas nav ne mēneša, ne vairāku mēnešu darba rezultāts. Bērni strādā gadiem ilgi, viņi kļūst ļoti mērķiecīgi un prot plānot savu laiku, izvirzīt mērķi un, protams, arī to sasniegt. Gadās arī tā, sacensības ir sacensības. Jāsaka, Rietumeiropā jau sen pavisam normāli ir mācīties dejot, tikpat kā iet skolā, mācīties peldēt, braukt ar riteni vai apgūt golfa spēles pamatus. Čempionāta ietvaros bērni piedalījās Rīgas atklātajās meistarsacīkstēs, kur atbalstītājs ir Rīgas domes, jaunatnes izglītības un sporta departaments. Pēc brīža mēs vērosim pusfinālu pieaugušajiem.